Labrīt, rādio Marija klausītāji, tiem, kuri tikko pamodušies, tiem, kuri jau sen ir augšā. Mēs dzīvojam Ziemassvētku laikā. Pavisam nesen pagājušajā nedēļas nogalē svinējām, sagaidījām Ziemassvētkus, Kristus dzimšanas svētkus. Tagad esam jau gandrīz vai jaunā gada jūtīs. Pavisam drīz gada pirms pēdējā diena, 30. decembris. Tie visi ir tādi skaisti, jauki, gaiši svētki. Man šajās brīvdienās uzrunāja kāds tāds raksts, par kurš runā, tas bija psihoterapeita Marka Jermaka raksts par to, ka bieži vien mēs liekam tādu ļoti, ļoti lielu uzsvaru, ka tiem Ziemassvētkiem jābūt tādiem gaišiem, skaistiem, priecīgiem svētkiem tajā pašā laikā. Nu, tiem Ziemassvētkiem ir arī tāda tā kā ēnas puse, ka tie ir tādi, nu, svētki, kuros mēs bieži vien izjūtam tādas emocijas, kuras, nu, nav tas gaišais, priecīgais vienmēr. Tas ir arī kāda ļoti svarīga mūsu sirds daļa, kurai varbūt kaut kas pietrūkst, varbūt kāds ir zaudēts vai kur pietrūkst kādas cerības. Nu, lūk, un tieši īsi pirms Ziemassvētkiem klajā iznāca grupas divas takas solistes, Ditas Svarupas dziesma Cerību nest šajā tumšajā laikā, kad daudzi tomēr arī piedzīvo ne tikai tās priecīgās, gaišās, pozitīvās sajūtas. Tad arī vairāk par šo dziesmu nedaudz vēlāk, bet pirms tam sarunā ar Ditu vispār par viņu, par viņas dzīvi un par to, kā tapa šī dziesma un kāds ir tad tas konteksts. Labrīt, Dita, prieks tevi redzēt šajā Radio Marijas studijā. Jā, tu minēji par to, nu, ka ne visiem šis laiks ir priecīgs, un tā ļoti ir. Es zinu, ka es neesmu viena, tas ir nereāli, ja es būtu viena šajā. Tāpēc radās dziesma par to, kā pastāvēt tādās bēdās, kā pastāvēt tik lielās skumjās, un ko tu vari ar to iesākt. Gribējās tādu atveldzi tiem cilvēkiem, kas ir piedzīvojuši zaudējumu. Tā dziesma ir par to, kā atrast prieku sērās. Tas liekas absolūti neticami un nereāli. Kāds ir iespējams pasmaidīt, tad, kad visas iekšas graujās. Nu tā. Jā, man liekas, uz tevi skatoties, tu tāda jauka, dzīvespriecīga, smaidīga meitene un jauna. Cik tev ir gadi? Man ir 24 gadi. Un šķiet tik jaunā vecumā, Kas tad ir? Ko tad tu būtu varējis tādu piedzīvot? Bet varbūt tu vari pastāstīt, kas tad ir tas konteksts, kas tev liek būt tik līdzjūtīgai un tā runāt par šo sēru tēmu? Mm-hmm. Man liekas, ka es pati neatradu nevienu, kurš par to runātu. Es ticu, ka arī mani var lietot tajā, ka var ieskatīties sērojuši cilvēka sirdī, kas tur darās, kāpēc tur tā darās. Un tāpēc rodas kaut kādas dziesmas, jo caur dziesmu es tā kā to visu izdzīvoju, to visu pārdzīvoju. Un man prieks, ka man ir šī valoda, mūzikas valoda, jo tā ļoti, ļoti palīdz nu, izlikt ārā, vienkārši neturēt sevī lietas. Jo ir bijušas daudz, daudz domu, melnu, tumšu, bet arī tās es tad vismaz varu kaut kā izlaist no sistēmas, jo turēt sevī nekad nav laba doma. Daudzi varbūt iespējams nezin, ka mēs radiom arī ēterā dzirdam daudzas dziesmas no grupas Divas takas. Un tad Divas takas ir tāda apvienība, kur vairāki draugi apvienojušies un arī apprecējušies savā starpā. Un pavisam pirms neilga tāda perioda mēs varējām dzirdēt cērvesti, ka viens no grupas cilvēkiem, Dītai ļoti tūs cilvēks, ir aizgājis mūžībā. Tādēļ arī šis stāsts par sērām. Un, Dita, tu saki, ka tev palīdzēja mūzika. Kuras ir tās dziesmas, kuras tev pašai ir nesušas cerību, nesušas tādu kā mierinājumu, kur tu esi tvērusies? Un varbūt, ka tu varētu arī kādu šajā rītā mums izpildīt. Tas laiks, kad es uz viņu atskatos, varbūt viņš bija tik tumšs, viņš bija tik melns un bezcerīgs, bet es sevi piespiedu sēsties pie klavierēm un dziedāt, un dziedāju daudz, ilgi, raudot, jēgā jau baigi nevar padziedāt raudot, bet arī to es darīju,
tik un tā. Un dziesma, kas mani vilka cauri, bija tad, kad jūra krāts un vēja pūš. Viņa arī ir pieejama manā YouTube. Tieši tāpēc es viņu arī nu, tā ierakstīju. Nu, es tur vienkārši ar ģitāru viņu nospēlēju, bet tā dziesma bija riktīga, kas mani nesa cauri. Tā bija slavas dziesma un arī... Un es tieši arī dziedāju slavas dziesmas, jo tur ir par to, ka tā kā nav neviena cita, kam varētu uzticēt savu dzīvi, nav neviena cita, kura rokās tieši tik droši. Un tāda veida dziesmas un par to, cik ļoti svarīgi paļauties. Un es vienkārši neapstājos slavēt. Un es slavēju tad, kad bija labi, slavēju tad, kad bija ļoti, ļoti slikti. Un man liekas, arī tas man tā iznes cauri. Jā, bet par dziesmu, kur es izpildīšu, tā nebūs slavēšanas dziesma. Tā bija dziesma, kur es sarakstīju tieši sev. Un es tur izliku visas savas tā brīža domas. Man liekas, es viņu sarakstīju diezgan neilgi pēc tam, kad vīrs aizgāja. Pēc kaut kādiem 3 mēnešiem. Un par to dziesmu ir tā, ka man ilgi... neaizgāja, ka viņš ir pavisam prom. Man viņš vēl likās tepat, es viņu vēl sajūtu, es viņu vēl redzēju, varēju iedomāties. Viņš šķita tik tūs, bet tāpat laikā tu saproti, ka viņš ir absolūti tālu neiespējami aizskrams. Un visas manas domas saistījās ar viņu. Un visas manas ķermenis tā kā saplēst uz pusēm un pirmos mēnešus jā, nesāpēja tikai miegā par to, nu, nedomājot vai ne. Un, protams, bija arī brīži, kad nu, cerēja, ka nepamodīsies, jo katrs rīts bija tāds apcerīgs. Katrs rīts bija, un tā kā tas bija briesmīgs sapnis, es pamodīšos un viss būs forši, bet tā nebija. Un pagāja tiešām ilgs laiks, kamēr es sapratu, tiešām, nu, nenāks atpakaļ. Šīs dziesmas piedziedājumi ir, nu, diezgan gaiši, jo es zinu, ka, nu, viņa mājas ir saukušas, ka viņa smaids nepāriet. Tad tas ir viss, ko es atceros par viņu pēc bildēm, un tur viņš vienmēr smaida. Un vienīgais miers un cerība bija tas, ka ir debesis. Nu, tā, es zinu, ka viņš ir labās rokās, es zinu, ka viņš ir drošībā, viņam nekā netrūkst, nu, tā. Un tas man deva mierinājumu, ka nevajadzētu būt tik slikti, jo, nu, labi, man, es tā esmu palikusi, jā, un man tā kaut kā jāizdzīvo, jā, nu, bija tādas domas, tad es sev kaut kā centos palīdzēt, nomierināt, ka, nu, nekas jau nav beidzies ar šo visu, un, jā, varēsim saklačoties debesīs, un, bet es to saku, nu, es to saku tikai tāpēc, ka es, nu, izdzīvoju to, man liekas, ka lielākais smagums man ir garām, nu, tā, tikai tāpēc es to tā, varbūt, izklausās viegli prātīgi, var teikt, bet tas nav bijis tā viegli, bet jā, tad es varētu to dziesmu, atvadu dziesmu. Thank you.
saskaloti, sitās pat klinti un mieru netrot. Visi tagadēji sapņi mazvērtīgi, tie noplok pie tevis, to smainītu pret tevi. Tavi dziļie skatieni un pieskārieni visa kā bija, bet visa pār maz. Nedaudz cestri ap sirdi paliek vakaros, kad katra mana šūna pēc tevis klīja. Bet tu klusi paklausi elpumā, un tu maigi savu skūstu liet, kaut gan vēlos tevi vaigā skatīt tavas mājas. Paldies par tādu emocionālu, skaistu un dziļu izpildījumu. Var redzēt, ka tu izdziedi visus savus sirds dziļumus vienkārši ārā. Dita, tev tas, kas palīdz acīm redzam, ir tiešām mūzika. Tu izdziedi un, var teikt, izdzīvo to realitāti tādu, kāda tā ir caur savām dziesmām. Varbūt ir vēl kaut kas, kas ir palīdzējis vai kas palīdz tev pašai gūt to cerību? Es varbūt sākumā... Pirms cerības es varētu pastāstīt nedaudz, kā varbūt tās jūtas sērojošs cilvēks. Yeah. Tad, kad es atceros to laiku, man liekas, to apraksta viens vārds vientulība. Tā bija tāda vientulība. Es pat tagad atceroties, man jau asaras sariešās. Un vienalga, vai tu esi pūlī, vai starp ģimeni, vai starp labākajiem draugiem, tu konstanti jūties vientuļš, un bija kādas reizes, kad es uzrunāju vienu draugu, atsaka man tikšanos, jā. Uzrunāju otru, viņš ir aizņemts, uzrunāju trešo, un viņam ir labākas lietas, ko darīt, un ko es dzirdu? Atraidījums. Un caur šo ir tik viegli vēlnam iečaksēt visu, ko vien var iedomāties, ja tu esi negribēts, nevajadzīgs, citiem par nastu, ar savām sērām, kaut gan tas ir, tam vajadzētu būt pilnīgam absurdam. Un viņi jau, par to situāciju runāt, viņi jau nezin, ka es tajā dienā visu dienu esmu raudājis, man ir vienkārši tik sūdīgi, un es beidzot esmu saņēmusies uzrakstīt viņiem īziņu. Tu laikam baidies pilnībā atklāt, ja kā tev ied, bet tu vienkārši gribi satikties. Un citreiz, nav sanācis, un kas notiek, turpin raudāt savā istabā, ja. Ir grūti vienkārši dalīties ar tādām lietām, bet kas ir forši, ja tu vari būt blakus, un vienkārši blakus. Tev nav jādomā, ko teikt, ko neteikt, vienkārši piekrist satikties, iedzurt tēļu, jo tas var būt absolūti
nu, ikdienas tāds, mēs varam nerunāt par neko skumju, bet tas tā līdzās būšana ir tik ļoti svarīga tam cilvēkam. Man tā atmiņā nāk kāda situācija, kad manai mīļai tuvai draudzenai nomira vectēvs, un man es izjūtu tādu kā pilnīgi paniku, bailes, ko teikt, ko neteikt, varbūt vispār labāk atstāt mierā, nerunāt, vai tieši kaut ko teikt, mierināt, būs labi, nesatraucies, nu, it kā arī tā stulbi, nu, nedaudz, jo, nu, es redzu, tam cilvēkam ir grūti, bet kā tad reaģēt, jo apusē ir bailes, tam sērojošam cilvēkam bailes atklāties, un tam draugam varbūt viņš uzrakstīs, ai, nē, šodien aizņems, jo man ir bailes saskarties ar to, ko es tā kā nemāku reaģēt. Man bija patiesībā, nu, ja es tā godīgi runāju, man bija ļoti grūti uzturēties savā draudzē. Tā iemesla dēļ, ka, nu, neviens negrib aizskart trauslo ditu. Un man tas radīja tādas problēmas, tādas bēdas, jo man uzreiz liekas, visiem vienalga. Neviens nejautā, kā es jūtos. Visi man pajautā, kā man iet autoskolā, kāda maniem bērniem veselība, un neviens man nejautā. Nu, bija kaut kāds laiks, kad es to ļoti personīgi uztvēru un nevarēju sagramot. Ka es tā padomāju, no ko viņiem pateikt? Ko es teiktu? Man varbūt tāds, nu, neko iedrošinošu nevar pateikt. Visi vārdi ir absolūti lieki un šķiet nevajadzīgi. Nu, tādā ziņā, ka es liku sev noprast, nu, tas viss kārtībā, jā. Tas nav, ka cilvēkiem nerūp, viņi tiešām vienkārši nezina, kā labāk. Un man daudz teikuši, ne, bet man jau, nu, grūti aizskart, nu, tās jūtīgās tēmas un kaut ko uzjundīt un tā. Bet patiesībā es, laikam, esmu nonākusi pie secinājuma, lai uzjundās. Vajag, lai nu, tās emocijas uzsit to vilni patiesībā. Nu, tā, katrs tāds nu, izdraudiens, ja, publiski vai nepubliski, tas tīra un dziedē, un to vajag. Tā kā es pat teiktu, tam bailes un tādu uztraukumu nu, pie malas, jo man liekas, nu, nav daudz vietas, kur tāds sērojušs cilvēks var vispār atklāties. Tā. Varbūt ir tāda cilvēka, kur negrib par to runāt, bet es biju tāda, kur pilnīgi, nu, alka par to runāt skaļi, jo gribējās, nu, sajust to tuvumu un lika neloģiski, kā es varu negribēt par to runāt, ja tas ir tik aktuāli man šobrīd. Nu, tā, nu, var pajautāt pirms tam cilvēkam, jā, nu, tā kā tu jūties, vai tu negribi par to runāt, jo ir arī tāds dienas, kad tiešām neviena negribas sev klāt. Nu, tur tā, nu, jāsajūt cilvēks, jā. Jā, es varu iedomāties, ka cilvēkiem ir grūti saprast, kā rīkoties. Bet kas notiek, ja tu tā kā nerunā par to, un tās emocijas netiek izrunātas, ka viņas paliek kaut kur tur? Iekšā, ka cilvēki nejautā par to. Kas notiek? Nu, kā, man palīdzēja tas, ka es dodu prom, dodu citiem, lai citi nes līdz ar mani. Bet ja tas nebūtu, man liekas, tu vienkārši iesakņojies, ļauj iesakņoties kaut kam ļoti nevēlamam, ļoti tumšam, ļoti nevajadzīgam. Un, man liekas, tur nav iespējama atbrīvošana, tur nav iespējama dziedināšana. Kā var sadzīt rētu, kura nav tīra? Nu, man liekas, tas ir ļoti, ļoti vajag teikt, jo ir miljoniem domas, kas iešaujas prātā cilvēkam. Gan par sevi, gan par aizgājušo, gan par to, kas bija starp viņiem. Ja. Tur nu, viss kaut kas atklājās, kas patiesībā nebija zināms pirms tam, ja, ka ir bijis vai tavā galvā, vai jūsu attiecībās. Un to visu, nu, man palīdzēja vienkārši teikt skaļi, atrast, nu, jau kādu cilvēku, kurš būtu gatavs ar mieru tajā klausīties, jo, nu, nevis arī to var panest, tādas sarunas. Tur arī, nu, vajadzīgs kāds, nu, īpašs cilvēks, kurš ir, nu, empātisks, kuram patīk klausīties. Un viņš pat var neko neatbildēt, bet tas, ka tu pasaki skaļi un tevi dzird, ar to pietiek. Un tev fantastiska balss, un es apbrīnoju vispār jūsu paudzi. Es esmu vecāks, un tikai man vienmēr tas liekas, ka jūsu paudzi cilvēki un jaunāki cilvēki, jaunieši, jūs esat tik atvērti, un jūs esat tik patiesi, jūs neesat tik samāksloti. Un caur to, Rita, es domāju, Dievs arī palīdz tev turpināt.
galvenais, jā, neļauj ļaunajam, lai viņš tevi nevelk skumjās, jā, jo viņš grib, lai skumdinātu, viņš grib šīs domas arī, viņš met, viņš izmanto, viņš nemīl cilvēku, bet Jēzus tevi mīl. Vai pie nāves var pierast? Droši vien, kad nē. Pie nāves kāds tas vecums nebūtu jauns vai vecs. Kā liels paldies, Zita, turpini, un tu slavējot Dievu, kā saka, iepriecini ne tikai savu draudzi cilvēku, bet arī visus cilvēkus apkārtējos. Mums katoļiem arī patīk tavas dziesmas, tavas dziedātās dziesmas. Slava Dievam, kad mums ir tādi brīnišķīgi cilvēki, kas spēj slavēt Dievu. Visos dzīves apstākļos, vieglos, grūtos, ir uzticīga Dieva žēlstībai, Dieva mīlestībai. Paldies! Atklātība provocē atklātību. Un man liekas, ka Marks tieši pareizi uzsvēra to, ka, diemžēl, vecākā paudze vai tāda bišķiņa virs 30, ap 40 gadiem bieži vien norok un paslauka kaut kur gultas apakšā, bet tu runā un dziedi. Un Dita ir paņēmis rokās ģitāru, tad kas būs nākamā dziesma? Es iepriekš minēju to vientulību, un šī dziesma radās tādā reizē, kad es vienkārši gulēju gultā raudu par to, ka, nu, šķietam neviens nav ar mani. Es kaut kā, jā, vērsos pie Dieva lūkšanā. Nu, ko? Esam divi vien. Tā, bet maz. Nu, tā, ka es saprotu, nu, kur vēl es varu iet, kur vēl es atradīšu mājas. Šeit viss ir tāds nepaliekošs, vai ne? Un kur ir tā vērtība? Un vērtība ir tikai Dieva pagalmos. Un šī dziesma bija tāda, ka nekam citam nav vērtība šeit dzīvē, jā. Kur gan vēl ir manas mājas, kā vien pie tevis, pie tava pleca? Kur gan vēl, lai eju, kā vien tev sakoju? Kur gan vēl ir manas mājas, kā vien pie tevis, pie tava pleca? Kur gan vēl, lai eju, kā vien tev sakoju? Visu nolikšu, visu atstāšu, lai tik pie tavām kājām paliktu, lai tik tavā namā tev vien dziedātu. Visu nolikšu, visu atstāšu, lai tik tavu vaigas požu skatītu. Kur gan vēl ir manas mājas, kā vien pie tevis, pie tava pleca? Kur gan vēl, lai eju, kā vien tev sakoju? Kur gan vēl ir manas mājas, kā vien pie tevis, pie tava pleca? Kur gan vēl, lai eju, kā vien tev sakoju? Visu nolikšu, visu atstāšu, lai tev vienam visu sevi nodotu, lai tev vienam slavu pienestu. Visu nolikšu, visu atstāšu, lai tev vienam savu dzīvi atdotu. Visu nolikšu, visu atstāšu, lai tik pie tavām kājām paliktu, lai tik tavā namā tev vien dziedātu. Visu nolikšu, visu atstāšu, lai tik tavu vaigas požu skatītu. Lai tik tavu vaigas požu skatītu.
pilnīgi tādas ilgas pēc mājām radās un pēc tādas klusas lūkšanas kopā ar Dievu. Kas tev ir vēl sakāms, pirms mēs klausāmies tavu brīnišķīgo dziesmu Cerību nest? Es droši vien pastāstīšu par to dziesmu. Pastāsti. Jā, Dievs man šo dziesmu Cerību nest dāvināja. Es tā kā mēģināju sevi redzēt no malas, pavērot, kāda es gribu būt, ko es varu darīt ar to situāciju. Laikam jau ir tikai divi varianti, vai es ļauju sev uzlikt dzīmogus pieres, jā, nabaga atraidni, kur visiem jāžēlo un jāapdāvina, lai viņi justos labāk, vai tomēr satvert tos dievi ieročus, pieķerties pie Jēzus rokas, jo man arī stiprināja tieši dieva apsolījumu, ka viņš vienmēr ir klāt. Piecelties, celties, satvert tās plaukstas un turpināt iesākt to. Un mans iesāktais bija dziedāt. Tiešām, jā, slavēt vēl skaļāk, kad ir grūti, kad nav nekādas, absolūti nekādas cerības. Un ar to dziesmu es tā kā stāstu par sevi, bet tāpat laikā es gribēju pievērst uzmanību visiem tiem, kas sēro. Un tā dziesma, es tāpēc ierakstīju arī nosaukumā dziesmu sērojošai sirdī, jo tā ir tieši par tevi, ja tu sēro, ja tu esi šādā situācijā piespiedu kārtā ielikts. Un, dziesma ir par to, tādās situācijās, var rast cerību, ja tev ir Dievs. Un tas nenozīmē, ka es neskumstu, nenozīmē, ka es nedomāju vairs un neraudu, es to visu vēl piedzīvoju. Bet šī dziesma, es domāju, atspoguļo arī tādu sēru fenomenu, es jau viņu minēju, par to, ka ka prieks un bēdas var iet viens otram blakus. Viņas var būt kopīgi, vienlaicīgi piedzīvojams, un tas man liekas, kā tas var būt, ka es pati nesaprotu, bet tas, man liekas, arī ir tāds dieva brīnums un jo sākumā, kad es to piefiksēju, ka ir kaut kādi tiešām patiesi prieka mirkļi, es izjūtu vainas apziņu, kā es vispār drīkstu tā, jo man tā kā vajadzētu raudāt, man tā kā vajadzētu būt visam slikti, vai es drīkstu atļauties priecāties, vai es varu būt laimīga, vai es drīkstu būt laimīga, un jā, tu drīksti, drīkst, es sev pateicu, tā kā, ir laiks bēdāties un ir laiks priecāties un ir jāļaujas abiem. Un tā, ja ir par ko priecāties, tad priecājies un ņem un smejies un ir laiks, kad raudāt. Un es izlasīju tik ļoti superīgu citātu, es viņu šeit pierakstīju, man liekas, nav precīzāka nekā par šiem diviem teikumiem un droši vien tad arī var atskaņot dziesmu. Prieks nav sāpju prombūtne, bet prieks ir Dieva klātbūtne. Ka tiešām prieks neizsāc to, ka sāpes nav vai ir, jā. Prieks ir vienkārši tas dāvinājums no Dieva klātbūtnes. Un, jā, es varbūt vēlreiz nolasīšu to citātu. Prieks nav sāpju prombūtne, prieks ir Dieva klātbūtne. Vai tavas sveras tevi nospiež, vai kā es jūtu?